Un es noteikti zinām, ka drāmas ir viens no tiem, kurš šobrīd cīnīsies par pirmo vietu. Bet balodis tas ir, un tas ir Reinis balodis, tad pirmā vieta pret ceturto šobrīd. Šodien, šodien,
bišķiņ pietraukās un viņš paliek šodien acīm redzot otrajā vietā. Jēkabils man bija viens otram novēl veiksmi. Varēs vinēt uz nedēļas nogales Q5 ar pilnu bāzi. Galvenā balva uzvaras šajā klasē sacenšās 4 ātrākie. Sākumā pa 2, pēc tam. Nu ko, tur Jēkabils atbalsta savējos? Jā. Aiziet stārs, tur cīņas ar labiem braucējiem skatītājiem, kad jau uzmanīgi bija Andris Morris un uzmanāk šajā braucienā, bet nekas vēl nav zaudēts. Vēl ir viena iespēja, kā minimums. Un kārtība pavisam vienkārši. Pāris brauc kalnā, tas, kurš uzvar 2 reizes, tiek tālāk. Kurš ka brauc? Tieši tā. Uz airport jau bija, tā kā viss kārtībā. Gandrīz trāpīja. Švakākoties būtu pateicis jā. Man liekas, tā jau bija pašā tikai vienu pagājuši gadu. Tad jāsaka, būtu tas viegli, ka tu norādīji. Tas ir skaidrs. Tad neies garām neviens vairāk, nu. 42. Tad Ritvars un Ramis. Paties pareizi ieliec uz starti, jā? Nerauju uz pūtu. Speciāli nogļīt. Vienu pašstartu var uztaisīt, un tas, kurš uztais otro, jebkurš, kas brauc mājās reiz. Nu jā, zin kā nevar jāsaprot, ka augstādā un Tas bija viens no rabiem. Acīm redzot. Uzmanīgi startam, cīņa par pirmo vietu. Kvadricikliem ir 751 kubikcentimetri. Tiesnešiem darbiņš būs. Kurš uzvarēja? Braucējs ar numuru 31. Dabūjam play vietu. Ramis. Tas ir šis cīnēja potenciāls. Vienkārši steigot automašīnā, braucot pa steigot kalnu. Nolielais fināls ir klātā, tad mēs tikmaz skatrosim labāko programmu. Jā, nu te bija viss jau skaidrs, jau liekas, ka no pirmajiem metriem. Mentar Malku brauks augšā? Un cīņš pie stūrs? Ronalds Rāmis acīm redzot. Proti braukt kalnā, līdzīgi kā to darīja kādreiz Audi 100,
pa slēpošanas tramplīnu. Šeit Audi vienkārši brauks slēpošanas kalnā. Tā mēs dzirdējām, zinājums ir pietiekami liels, pietiekami jaudīgs. Oi, par troksni foršu galvīgumu. Oi, zied Audi augšā kalnā. Nu, tur, protams, ka kalnā ir jātiek. Labi. Ļoti labs ātrums. Un augšā. Jā, un līdz tagad mēs paskatīsimies, kā tās lietas darās, kad tev uz riepām ir ķēdes. No ķēdes jau veidā ar triki. Toyota Hilux. Hilux. Tagad mēs sapratīsim, par ko ir runa, jo pirms tam mēs stāstījām par šitiem ķēdēm. Un te vairāk uzsvars nevis uz ātrumu, bet ar to, ka ir nepārtrauktas saķeri. Tātad īsos dziļos sniega apstākļos tieši tādi šobrīd ir uz kalna. Tas ir tad, kad jums ir nepieciešams aprīkot jūsu transporta līdzekļu ar ķēdēm. Jā, tad citu par ķēdes LV runājot, viņi teica, ka viņi ierot jau kā mums ir ķēdes, kad rikšu, kā mums galvis, vai kā vispār. Mēs redzam, mierīgi aptēs kalnu veidu. Nenovārds brērnus! Avārija! Labi, tātad mēs sakam vainīgos, labākos redzēsim vēlreiz. Šeit Stigla kalnā. Es iebraucu priekšā, tas būs arī par Stigla kalnu. Tā varētu daudz tāpēc striknes uz tādiem braucējiem. Un tad varētu būt labākais daudz pārējais numurus ar investēt labāk pašiem uz mazākais šodien. Teiksim, labāk nodarbojās, tā kā te vajadzētu būt visam kārtībā. Bet kā vērīgs, septiņi. Tātad, Mārcīti.
Aiotāka mēs to nesaprotam, bet tā mūsīši nesaprotam. Uzskatīt tiešām vietā solo motociklu postu. Braucējs numur 75, tas ir Ardijs Tremoris. Aplausi ovācijas! Jā, trešais labākais šodien. Downshift. Nenofiksē. Jā, nofiksē. Redz, kamēr mēs baudījām tādu klusumu pauzīti, bišķīgi, tikmēr jau pirmais busiņš jau startā, jau aizbrauca kalna augšā un līdz augšai busiņš netika. Un Seat tāds ļoti interesants modelis Alejandra. Tā kā Alejandro, tā kā no meksikāņu seriāliem jau gandrīz jau. Nu, kāds ir, acīm redzot, pasmējums bišķītiņ par visu to pasākumu, bet Multivars šobrīd dodas augšā, tātad P5. Un tas ir Rināls Rīžovs. Jā, tik palavoja Ford Motion. Tas tad tur savādās. Tāds aiz kaut kas liktā pēc. Juris Tītavs otrā godā klasa. Netiks uz šajienē. Viņš jau gadus nebrauc ar mašīnu, tagad uzskata. Ai, netik līdz ieskaities. Skaties, ka tā pašam šitā tas šodien nesanāk. Viņš paņēma uz vidu, redzu, un normāli. Un nākamais pusiņš mums jau dodas trasē, iepriekšējais mētiņš. Aiziet, davai, kašķā. Davai! Oh, come on! Vecais sūknis. Sūkņi motori. Bet to jau bija līdzīgi, kad un Melnā pirmajā braucienā, jo melnāka strīpa jau labāk. Labi, Seatiņš, ja? Jā. Seatiņš, kārtas. Jā, šis bija tas interesanto nosaukumu Alejandra. Bet es pavisam nopietni Alejandra. Tāds sākīja Alejandra vai Alejandra? Viņa tā ir Alejandra. Nu, mašīnas gadījumā noteikti kāds starpība viņa vai viņa. Līdz augšai tā mazliet. Adrians apsītis, ja vēl ir uz vietas, tad atnāk un spotas iedestāv. Mums ir balvas, kā Honda CRX tev Sol Turbo, tas, kurš brauc dienas sākumā. No šoreiz braucējs no Valmieras izvēlās nedaudz citu stratēģiju, tā kā vairāk no mūsu braucu, tepat varbūt arī sanāks. Tev netika uz finišu. Tiks. Tur jau glūci. Tur ir paliek tāds. Jā, Tev jau bija jābūt smagnēji. Tiesības Nākamais braucējs arī saprot, ka jābrauc pa labo pusi, vai viņš nebūs laika rekords. Pilnīgi garantējām vienā. Tur jau nav. Jā, Čantals arī rītā tur būs. Galvenais Čantalam šodien nobrauc normāli, tad viņam rītā ir prieks ierasties kā čempionam, teiksim tā. Un vēlreiz, tātad nākamais braucējs mums dodas trasē. Un liekas, ka arī to līdz to pašu nevajag izdarīt.
Es viņš sāns noslēdz. Labāk, daudz tad. Laukumā baltā krāsā Latvijas karodziņu, nu varbūt viņš būs ņēmis vērā visu savu konkurentu kļūdas un uzbrauks līdz pašai augšai. Vienam pustiņam tas izdevās. Nu, pa labo pusi vispārreizi. Nu, tagad jāriskē. Jālaiž tev Es viņš uzrāvu stāvu augstu. Krietni ātrāk uzlot. un sejāts Alejandrā. Prasē. Šitan arī vajadzētu būt visam kārtībā. Pastāstās izskrējies, tur viss ir kārtībā. Jāatlaist tikai pedāli un superlaikam jābūt. Traķis aiziet. Šitas ir vienkārši labs. Oh, yeah. Atgāzīsies uz jumta. Viņam nav jumta. Johnny Deere. Protams, ka neparās ratā, nu. Tas ir Zanāk. Ir raunši. Downshiftu vajadzēja. Mazais laidīs no aizmuguras ar savu braucamo un papiņš, kā saka, pa priekšu savēju. Saka, nebūtu ķēdes būtu. Redzi, ir reāli. Un pēc tam 103. numurs brauc uz starta. 103. numurs Skānijas abacis. Tiks, 100 punktu. Viņš var izkāpt un pastumt. Viņam ir slēpes. Ipā atstājas uz slēpā lejā. Uzdies, 6x6, kāpēc to neuzdies? Jā, Tēdē ir lielās sāni. Kas tas tēdē? Kur vēl izvēlies? Kāpēc viens? Aiziet. Lai komandais ķipars laiž augšā kalnā, nu varētu teikt mazais pāns. Mēģinās tikt vismaz Kivera greben? kur. Ai, pa vidu. Redzēsim, cik viņam naski tas viss notiks. Nu, nezinu. Līdz kalnam tik. Uzgavilējam, mazais! Jā, vajadzēja braukt. Jā, vēl viens jaunietis, kuram ir 9 gadi. Jā, viena bija 8 šodien, tad 2 9. Nē, man 2. Traktors. Mierīgā garā. No, varat likt likmes tiks. Mierīgi garā sabojātās. Kur tas ir? 39. ar traktoru riepām. Atceries, Facebookā bija ienas. Teikšu kā ir. Ķipīgs 5. Noskaties, reku trešdaļa kalniņiem ir. Jā, bet tas ir protams traktors ar ķēdēm. No ar ķēdēm viņš vajadzētu. Nenorakstēt. Tiesa parāda, ka viņš pēdējā bez ķēdēm un šādi viņš Aņš samogoja. Ja nesagurs. Nu, nesīs uz tādu telpu. Man tā ķēd. Nu, tam ir augsta karots. Ja viņš apgāsiesies ar to mieru krabiskādu. Jā, viņš man pirso brauc. Tipiski viņam. Un izraka grāvis, Jā. Nu, tā nevajadzēja darīt, nu. Uzstāds priekš. Nu, iet viņš uz priekšu, diez, ka viņš ar trasi izdara. Tur ir 30 centimetrīs grāvis. Uz ķēdēm ar Alisai. Alisa vasarā. Bet vismaz šito pusi bojā. Traktors trasi nesabojā, tad tagad vēl šitas izraks grāvis. Tāds labais segums. Tur ir viss tur vieglais iebrauc tajā grāvī, paliek uz grīdu. Ja pietiekam ātri griezīs ret ar ķēdu ar pārdot priekš. Top Gear approval. Beidz bojāt trasi, brauc mājās.
Reāli visiem sabojās pārējiem dienam, kas pēc tam brauc. Paskatās, reāli 12 centimetri izraut vēl. Vismaz. Nu, tas kā tas traktors padēļ. Principi pēc bojā pārējiem dienu pēc tam. Kas tur deg? Pagrieziet iet. Aiziet traktoru viņam. Šitas sāns nav lielā. Lejā braucēt arī pensējas atvēja. Viņš čīto, viņš izrokās līdz zemē vienkārši. Līdz uz ālu met jau ārā virsū, redzi? Viņš vienkārši caurot līdz zemē. Tas neskaitās brauc pa sniegu augstā, viņš brauc pa zemi. Tas ķēms kaut kā. Davai noraucies pavisam uz vietas. Nu davai, beidz čakarēt uz to trasi vien. Jā, brauc virs to cilvēku. Grāvī, davai, grāvī! Yes, norakās, nu davai, stop! Neviena klata nav tik augsta šeit. Viss, nu. Apstājās! Yes! Tā tev arī vajag. Stulais krāns. Pamatā traktors ar Volviķa motoru. Sagurs. Nav viens deviņi? Vajag lielāku turbīnu. Un nogur. Daudzāmies arī ar visu Latvijas karogu, visām citām lietām, petardēm un visu pārējo dodas šobrīd galvā. Smuka, ne? Šitas parasti netiek kalnā. Jānis Albulis. Pirmais gads, kad viņš tiek augsts. Ķēdēm, ar ķēdēm. Brauc pa to pusi, sabojā otru. Šāds auto var ievarēt kalnu. Pagājušajā gadā ļoti varonīgs šis automobilis ceļoja uz gaisiņa lielā Golgātā virsotni. Un vai šogad izdosies atkārtot ko līdzīgu? Pagaidām! Un aiziet augšā. Pagājušajā gadā gandrīz līdz pašai augšai tika. Viņš izlētā. Tur jau brauc Inters Bārdiņš. Mēs viņu neredzam, viņš aiz reklāmas. Rabatā. Brokam grāvīšus pa vidu. Šeit ietverās dziesma. Nav. Ļoti labi redzam šeit to, ko viņam ir ārsts. Un slēpjas. Es domāju, te vienkārši zābak turētā. Viens ātrums. Viens ātrums. Bet smagā iepraktējām risēm. Too much power. Jā, bišķi daudz. Aiziet šis te foršais zaļais traktors trasē un mēģinās pievarēt stikla kalnu. Un arī mazais mocīts tūlītās varēs pabraukties. Nu jātiek tālāk nekā pagājušā reize, vai ne? Jātiek tālāk nekā pagājušā reize.
Viņš saprot, ka atgriezīsies un gadās arī laiks. Koka Mulcis brauc trasē Raicungurs. Un atgriežamies. Back to you, John. Tā, nu studijā izstāsts diezgan siltāks nekā jums tur ārā uz kalna. Un tā, pie laikziņām. Laiks augsts. Ai. Raznas. Tātad, kā jau mēs teicām, ārā sāk parādīties migla. Ar 3 metru sekundē ej. Ļoti stipri. Back to you, John. Novads ziņās dzirdēts, kad ir aizies Gaiziņa kalns. Nav komentāru. Back to you, John. Man ļoti interesē, vai tur galā ir ceļš, vai tur kritiens lejā. To mēs noskaidrosim laika ziņās. Vēlāk. Ar aplausiem un ovācijām! Jānis Augulis! Aizbēgās. Un šitais šeit ir galīgi trāps kārtīgi. Tās liesmas īstenībā nebija no raķetītes. Izdega vārds. Pa to pusi! Tur! Vēl vēl! Otru pusi kresti. Nu tur gan viņš norakstīs. Paliec. Šodien ir labas ziņas. Nesačakarēju otru pusi trasē. Kas tev? Kas viņam ir? Kas viņam ir? Tas ir daudz braucējs ar mani. Ko tev? Tātad hidrodrājas. Ir, jā. Skatāmies, ka tad veiksies šī braucējiem. Cerams, ka šoreiz tiks pietiekami augsta. Aiziet otru pusi trasē. Nu, davai. Pēdējo vietu, kas palikusi. Davai, sarokam arī otru pusi. Rāpjas. Atpakaļ gaitā. Mēs rāpamies uz vietas ar man. Kas tev? Man? Tas ir mana automašīna. Kas tev? Tā prasīt ir bišķi citādāk. Līdz ar to ir varbūt nedaudz grūtāk šodien braukt augšā kalnā. Tā kā. Bet tā, es domāju, ka nav ko tur.
Viņu tāpat aizmet. Tur kalns, viņš saprast. Viņu pamet gaisā. Sotka. Piemetināji latru. Un tur ir auto. Arī ar pa tramplīniem. Gadījumā ideāli vispār aizgāja kā pulkā. Visi jau brauc. Aizmetā. Viņš ir jau iekšā. Iekšā, jā, visi uzklājās. Manis to stabu. Drons aizgāja. Uzies, kaut. Uzies. Tā kā pret sienu. Tu nevar nokļūt. Tā. Ielaidā šaubu. Tur jau pabeigā. Labi. Paša labākā trajektorija. Un beigās ir. Bija tas Labi, Visus nesā jau. Vienkārši šaltas drons pakaļ. Es jā. Brauc? Arī labi. Visām izskāja.
134. numurs ir mēģis izaicinājumu plašā pirmajā klasē redzētājiem. Īstenos daudz apstākļos, kas jau galvo. Iespējams, ka tur jau kāds pirkties un klients tev ir jau padomā. Nu ko, nomēt padaidinies. Tā rakstīts ir automobīļa, ceļvedīgums sarakstā. Nekas tur ir visjās. Tad ir baigiem pavērcieniem. Vai tik kaut kā remonta stāsts par standartu par amortizatoriem. Šodien ar Austē Kārnu runājām, ka bez lēcieni asi noteikti braucot Bet tas sniegs palēts, paskatīt. Varbūt sātā viņam. Mots jau. Mācīt cilvēku uz malā. Viņi var uz priekā, tur mazs pulkamos O, kā klapi! Umer! Žarnī! Izsūta pilnīgi, Čalis tāds ir komandas sātā, secīja. Puses ir, protams, izrāvā priekšā. Santos sastāvs numurs uz starta.
Galvenais laiks. Tas saka, pilna mašīna ar šodien, ar mehānikiem varēs vajag sagot, tur tad ir kāds mehānikiem. Rodis kā starta biedāļi savī savā stilīgā mierīgi. Kalnā, galvenais lai izlasās, tik nedaudz viši tik savā trajektorijā, visi tad var būt kā tā teikt. Pārstāv krogu tūlīt un tā. Rūdi, Baņu tāls, Škoda Octavia. Jā, man tik arī nevienīgā Škoda šodien, kas piedalās filmēs, viņš satīkstē. Neviens ir Škoda? Jā. Es zināju, ka Škoda būtu 4x4. Ar esmos viņa kaut kā. Drusci. Naudas atcelt mazāk man ir vārds. Tam jau var. Viņiem ir pazemināta šī. Nu, tā nav viņš gība. Labvēl, tīrs, lūks saldo, jādod augstā kalnā. Visi iespējami zirnekļi, viņš mūsēs ir izsanāt ārā šobrīd. Braucējs, kuram patīk braukt ar somu. Patīk galvenais ir somu. Lielai. Viņam nemēdā. Un citiem konkrēti. Domāju, ka skatītāji varētu uzvarēt, vai ne? Super, ilgināt autoprātā meiteris tās Cits, jā, bet paskaties, viņš aizies bez kladāņā. Te ir viņam šaubu. Tagad man ir arī Jā, puisis blakus, viens draugs nezinu, varbūt brālis, kas to lai zina.
Labi, tā nav mūsu darīšana, bet skaidrs ir tas, ka dāmām pie stūres un lai viņai izdodas tik pēc iespējas augstāk. Nu, lai arī uz tās līdz pašai augšai. Izskatās, ka pieteikums labam rezultātam skatās iespaidīgs ātrums. Un prātīgi pirmais laiks 111. numuru. 112. Māris Sprīņģis. Skaties startu! Taudījās Mišels. Tātad izsmagā mašīna dodās prasmē, jāsamīkos ar iepriekšējiem dalībniekiem un tur kalorītē uz... Starp citu informācija, ka braucējs ar 111. numuru ir labojis savu pirmā braucienu rekordu ir uzdāvs Čangals. Čangals nav mums tāds blakus domīgs, ka nesaprot, ko tagad darīt, bet ir skaidrs, ka viņam ir otrais laiks un patiesībā sakot, viņš bija ļoti tūp pirmajā braucienā. Līderis, kā iespēja pamēsties un kaut ko sacīrīgā. Vai tas būs pirmais, kur netiks? Un ir aplausa ovācijas dalībniekam! Mārtiņš Sīņš, tas bija Audi Quattro GT, un tagad Audi 90. Skaties startu! Rasa brīva ziņo tiesneši, skatāmies uz startu. Starts rāda kārtamību, skaties startu! Skaties startu! Kaut kas starta laukumā diezgan pamatas aizsūtā pa gaisu. Ja šis brauciens iepriekšā braucienā kādu virsot nesasniedza, ir postamies, un vajadzēja izdoties augstāk ievirzīt un 25. rezultāts ir labi. Tagad es braucot uz pārējiem, kur mēs spīlēsim. Un izskatās, ka šī lai augstu kungs ir Dievs. Kā teikt, Mareks pampariem tur aizgāja. Ai, tur riktīgi pampariem aizgāja pa gaisu. Bet, diemžēl, tas nav priekšnoteikums, lai sasniegtu labu rezultātu, ja? Vēl atzīšos, ka starta sauklis ir nošpikots, ja atbalstīja brot izmantojot pasaules rallīgā čempionātā, bet, domāju, ka viņš neapvairosies, un tā arī vienkāršāk.
stopors. Skaties startu! Nē, skaties trasē. Šis rītīgs smieklīgs gabals, kas fonās, varētu vispār šitā skanēt kā reizi, kā piedarās pie lietas. Jautrāk, kad sirdi paliek uzreiz. Čangals ir arī gatavs to līdz startēt. Jā, bet citkārt uz starta šobrīd ar 120. numuru Andris Ermacāns ar īpašu auto Audi S6, kā rakstīts pieteikumā, tā kā, principā, cik atminos, tad pirmais Audi lielais sportiskais universāls. 5. laiks viņam bija pirmajā braucienā, skatīsimies, vai izdosies uzlabot savu rezultātu. Kaut kur aizbrauc pēc iesešiem. Pampariet kaut kur lakstos. Nu ko? Esam gatavi! Vasaras dievs šito te džektu! Audi A4 Avant 4. Kaut kāds 2000 gadi. Ja karoks tur ir pielipināts, kaut kāds tur ir. Reklāma. Tā, nākamais mums arī pārstāv nokārtības koncertu, bet ir patīšām Volkswagen, jā, tad 4. gols uz starta, Formotion, un iepriekšējais nesanāca, iepriekšējiem dalībniekam nesanāca, tātad visi, kuri par golfiem, tagad ir īstais līdz kā galvenais. Tas ir pa lielam vienkārši pilnpētīgs nosaukums, Volkswagen to sauc Formotion, tur Audi to sauc Quattro, BMW to sauc X-Drive, Mercedes to sauc Formatic, tā kā, vienkārši katrs nosauc savādāk savu pilnpētīgu sistēmu, tas ir viss. Sinkrā ir vienkārši, nezinu, iepriekšējais nosaukums. Jā, skaidrs, tad principā nosaukums, bet, Quattro gols, skaitā 4. Un tad esam saproties labi. Mēs jātiek līdz augšai, taisti smuki un iet, ir līdz augšai. 25. Uzmanību, skatītāji! Skaties startu! Ka trāpa tur, kur galīgi nevajadzēja trāpīt, uzlidoja divreiz pamatīgi. Šis te Audi un tāds samotīgs galīgi beigas, laiks 20, kaut kā iepriekšējais. Ar Audi S2 TDI tāda rakstīts pieteikumā, tajā būs ielicis iekšā kaut kāda izvērtinājuma. Rinalds Rišovs pie stūres starp citu. Startīgs tās pa mierīgo, bet tas vēl neko absolūti nenozīmē. Un tur melnu dūmdod, arī trāpīt tajā ne īpaši labajā vietā, kur vajagi mašīna laikā durbu šurpa, bet līdz galām laikam tiks 14. laiks, starp citu, nav slikti. Ekipāža sastāv no 2 dalībniekiem. Ir pilots, ir līdzbraucējs, skaties startu! Tā kā likās, tā kā viss pātra pārklētās, bet labi. Kā braukt, vajag arī pareizi parādīt Oļģerts Vērmanis no Valdieras. Tas bija kaut kāds tāds prātīgais stāsts, bet paskatīsimies, varbūt tur kā stratēģija atveismosies, nespolēties pārāk daudz un vienkārši braukt. Pagaidām labi, un 5. laiks, ja redzu pareizi no šejiena, bet 9. Jau tu saproti. Daudz melu doma, tas normāli.
Iesils, jālēca galīgi augzās. Galīgi augzās, par pampariem, pa bedrēm, un tur tik kaut kur palika, nemaz nefinišējot. Aplaus Valencijas, skaties startu! Pamaliņi izskatās, ka izdodas. Rezultāts. Jā, nu tiešām šeit autotrakā kaut kāds autotrakā Jānis Strīds tikko bija pienācis. Vienu nekad viņam brālis brauc džipos, es neskatījos sarakstās. Tīkais rezultāts, gluži tāpat kā iepriekšējā reize. Sandis Žigurs. Jā, tad skatāmies startu gan pilots, gan skatītāji. Un aiziet! Šitā kaut kāda jauna metoda, kā filmēt nevis savu stiklu, bet ārā roka pa logu. Izbrauc līdz kalna galam, roka jau ir lācekā. Bet rezultāts izpaliek. Tā kā negribat uzstādīt labu telefonu, es atpēc labu rezultātu, tās telefonu pa logā ārā nebāšiet. Skaties startu! Arī, diemžēl, sanāk dalībniekam iebraukt Viļņā, nu, jau neko. Raisiņa Juri, kas tu mani dzirdi, lūdzu aizai steidzami pie ieejas. Tur svīriņiem esot jāparunājās. Juri, Raisiņa, tu dzirdi, atnāc lūdzu līdz ieejai. Raisiņa Juri, ja tu dzirdi, tad lūdzu ātri aizai līdz ieejai. Tevi tur gaida vīriņi kārtības jautājumos. 39. numurā, pie stūres, Inters Greķis, Audi 90 TDI. Izvēlējās pavisam krāsu diametrāli pilnīgi citu trajektoriju. Paša mīkstumiņa tā teikt. Izskatījās neko darīt, jā, tātad dalībnieks 129 numuru tomēr kalnā netiek. Tas pats Jānis Lampērs, kurš ir piedalījies visos iespējamos autosporta veidos Latvijā. Bet, nu, startēts tiek ar nopietni Audi A80 Quattro, šis ir P3, ja nemaldos, 33. dalībnieks pēc skaita. Ar turvīnu aprīkot mašīnu, to var dzirdēt. Trasa atbrīvojās. Skaties startu! Raisiņa Juri, ja tu dzirdi, lūdzu aizai līdz ieejai steidzami. Tevi tur gaida vīriņi kārtības jautājumā, gribot aprunāties. Matīs Zariņš gatavojas. Juri, mēs tā gaidām pie ieejas. Bet uz startā kārtējais Audi, šoreiz Audi A6 vai 100. Kad tad iesūcē šoreiz komortu, tad mums ir vienkārši Audi Quattro. Skaties startu! Atlasīsies labs, Vektori jau labāk. Un tad beigsim galīgā putrā. Arī uz Laikas tomēr ne.
nu par to norāto bumperu, kurš pēc kaut kur puskalnā ir palicis, vai nu viņu beigās kāds novedīs lejā, vai arī īpašniekam ir tā smuka pa maliņu pašam jāaiziet pakaļ. Jā, vai arī variants, ka redzēs novedīs lejā no kalna, tā kā bumperis nekur nepazudīs. Mums devies trasē. Pa labo malu, ātras iespējams, skatamies! Laikam jau nebūs. 1-2, 3-4-5-6, 1-4-5 uz starta, skaties startu! Mīksta viņiem Pāris vēlus pa labu malu. Risinās cerīgi. Beita laikam noraksies. Bet starta laukumā šobrīd ir Rudolfs Pugens. Tātad Baltijas un Latvijas autodrošs čempions. Arī es domāju, ka vajag autodrogā bišķīti uzbraukt. Te šobrīd kā ir stratēģija, pa kuru pusi braukt. Es tā sapratu, ka vairāk nekā pa labo laidīs. Un tagad skaties startu! Rudolfs Pugens! Audi 94 esot. Pa labo Baltijas pēdās mēģinās, jau došās saskaties. Izskatās cerīgi, nu, tur galā galvenais nenosprost. Rūdi, tu to vari! Nu, ir rezultāti! Jā! Rudolfs Pugens tiek līdz augšai. Jā, un tā laikā atkal interesants auto. Tāds pots. Jā. Asus atdevām. Kārlis ir atradies. Viss noteikti. Es nepieteiktu. Tā. Nu, neko. Škodai neizdevās arī otrajā piegājienā. Līdz vēlēs rādīs, ko Subaru var. Skaties startu! Un aiziet Subaru trasē. Te vispār izskatās, ka ir Subaru rādīt. Pamatā dominēja un diezgan labi viņiem šeit šodien sokas. Un labākais laiks šobrīd ir Subaru braucējiem ar 111. numuru. Tā kā nebrīnosot kompis, nebūšot labi. Nu jā, vēl mums šodien aiziet starts un vēl mums, kā jau minēja Mārcis, tad šodien mums vēl piedāvājumā džipi būs. Tā kā džipu braukšana arī pēc kāda laiciņa. Tikmēr aiziet trasē vēl 5 Audi. Jā, no trasa ir ļoti īrdēna. Punktis pierēdēs ar katru nākamo braucēju, katrs starts ir ļoti cerīgs, bet kaupunši augšana, tas viss atraujās. Uzmanību, skaties startu! Mums arī Tā uzskatās, ka šo braucēju arī neizdosies sasniegt finišu. Un tagad skaties startu! Bet arī nāk pa vidu tajā ierīmējas lieciņā un nekas. Vai to vēl? Nē, nekas. Neko darīt. Subaru S3000. Ātris braucējs, ātris auto, ietara trasē. Skaties startu! Pavisam cits variants. Ceturtais laiks! Fantastika!
nākamos tātais. 157. Karons ir nākas, 157. 157 nav, 158 nav, 159 nav, 160. Nu, vajadzētu izdoties, sēž iekšā svētīgi meiteni, rokā telefons. Viss komplekts ir kārtībā, skaties startu! Uzmanību prasē. Skaties startu! Iepriekšā reizi 100 dalībniekam neizdevās tik līdz augšai, nu tagad jau normāli. Tie dalībnieki, kas tur cenšās nosisties labajā pusē, jāvarbūt paiet normāli tālāk no galva, no trases malas lūdzu, ja? Uzmanību, skaties startu! Dalībnieki bija ņēmis vairāk kā citiem ir gājis. Brīdis beigās rezultāts. Jā, uzmanību trasēs, skaties startu! Jā, tikmēr tiek meklēts Aleksis Jādziesmis. Tas ir Ivars Spīdīs! Jānevēdos! Ojej, V8! Yes, motherfucker! V8 tā ir stēla. Viet, motherfucker! Nu jā, Ivars Spīdīs tātad acīm redzot izbrauc jau. Iepriekšējais tas bija Kozlovskis Edmunds un tagad aiziet sultē Māris. Vēl viens brīdis ir atpakaļ. Gan ātrais braucējs ar 167. Mazāk, jā. Mašīnā viņš stāvies paskatīties. Pirmais, paveic laiku, nezinu, pašsarvācija godēļ. Pareizi. Un tagad, jā. Brauc, iespieši. Būs jādaudz arī startēt. Kopā mums čiti ir nedaudz. Suzuki Jimmy's arī brauc? Nē, tas tik rēcīgi izskatītos. Jā, savu kolēģi Mārča vārdā atvados viņa vietā. Viņš jau ir šobrīd tūmīt pa līdzēgā uz Smeterskroga mūzikas klubu, lai varētu savu dekorācijas un visas lietas. Liels paldies Mārčam par darbu, bija forši. Parunājāmies divatā un arī Mārcis ir sagatiemies pēc 11. Smeceres Kroga mūzikas klubā uz kārtīgu afterballīti autodrāmā. Afterparty? Jā, mums ir. Nu, cerams, ka kaut kas būs tur par to telefonu. Telefons atradās, telefons ir jau pie īpašnieka. Un tad, kā saka, ar acīm samet kopā to, kas atrada, tad mēs cerams, ka viņš pratīsies. Un kā, šobrīd trasēja, tas nav pirms, viņš ir raidīt, dragais, Q7, vai ne? Jā, atkal aizvadot kalnā bez, vai ar laiku ieskaņš šoreiz. Jā, plašam tālāk, un tad Toreks, ja nemaldos, aiziet šobrīd kalnā, un tas ir Jānis Jursāls. Pats labākais auto pasaulē. Laims tā, Hey, rise attention! 70. numuru Raivis Melvārvis. Brauc lejā viens atslēj. Tā vismaz vajadzētu būt. Tā gāja. kas notika? Laikam neizskatās pēc automobīļa, kas šeit ir rakstīts saraksts. Lielajām kamerām. Kaut kā galīgi tā kā neliekas, ka tas varētu būt X5. Tad jā, varbūt kāds kļūdiņš šeit sarakstā. Slīsis Bruno. Patru. XC90 startā. Vai. Mašīnā viens pats. Nav jēgas lipas varu vest līdzi, pareizi. Nokoncentrējās rītīgi. Tomēr šeit notiek cīņa par trīnieku. Beigta balle. Netika augšā. Teikšu, kā ir. Viņš tās piekabinās, viņš. Nočīts. Tātad Volvočiks. Kaut ko bija šītiņ par samisējās, bet Aiziet, būs sasmīdēja nedaudz.
Ātrums Nu jau vietoši, kad tur baigi tūtiem stabiņiem tur nolaida. Pats, man liekas, ir sabijās. Un tie stabiņi tur tādi viltīgi ir. Un pļak. Viņi nav, bet pēkšņi viņi parāda. Reāli burbulis ir dafiga labāk. Janka? Es te 90 nepirku šildzai. Piedod, Ilzi. Pēc 80. Ilzi nebūs. Ne. Viņš bried. Pirksim Grand Cherokee V8. Jimmy, hey, Jimmy. Atcerā Mārcis ir nodevis tāpēc koks. Un iepcina, to mēs varam cenzuru. Es tikai šeit redzēsim galvenais organizētājs, tās sardēļ Juris. Downshift. Viņš arī var kādu vārdu pateikt, viņš ir pakomentēt, tā kā diena iet uz beigām, tas šeit. Tā Jimmijs apgāzās. Ne? Viņš mierīgāk izstāst, kas būs. Labi, notadāsiet! Lai notiek, lai braucās augšā manuālā kārba. Dzirdēm, kā pārslēdzās. Izvēlās braukt vairāk tā kā Paula Bobusīti. Downshift! Upeļas līdz puskalnam tiks. Es būtu tā iepazīst. Labi, pērkam Ja pārslēgties. izpēdējumus. Trešā ātrplāna. Izcēdējumus jāpērk. Pareizā. Redz kā viņš izvēlās braukt vispār pa otru pusi. Nu, varbūt, ka šī stratēģija arī atmaksāsies pagaidām. Viņš puskalnam, ātrums fantastisks. Tik tālu bišķi Trāpīja tajā tur spūrā. Bezcer. Bet lampa forši piemin to. Ko viņš tur mēģina augšā uzbraukt? Tā varētu būt ir okei. Nu, laikam tur tā mistiskā vieta, kur tas tur kādu brīnumu sāc, kur šeit norakās te. Kā? Baltais šrimpis! Viņš brauc mājās. Un braukt no saulaida esamā, bet kurš ir tāda cēs un profesionālās vidusskolas dienas tur iesnīcā. Rikārdis Arnfeldis. Jā. Downshift. Pareizā brīdī pieminēs. Gribi, kā saka, trāpīt kojās. Tur lejā ir tā ņīva. Tad ir jā, tad ir Man liekas, ka tā ir tā turboņīva. jāraksta tikai bija runa, vai drīkst ar bībeli, vai nedrīkst ar bībeli. Kas ir bībeli, cik viņš Downshift. kā pareizi ieskrolot. Racais Nu gāja. jā, mēs īstenībā par šiem teicieniem Kaut kas aizgāja. diskutēt. Kāpēc alkohols ir zaļais pūķis? Tieši tāpēc ir pasākuma bībeli. Jā, mums saka, lielais autors raksts 2007. Ei, tu dīrs. Alkohols varētu būt tas, nezinu, zilais kolibrī. Tur reāli lidotājs katrs augšā. Tu tur nav. Ar sirsniņām. Un uz sāniem rakstīt zāģi. Široki. Šeit arī stratēģija pa kreiso pusi. Redzi, tur ir tā mistiskā vieta. Es tā nav ēdījis. Es nezinu, tas ir. Vermudu stūris, kalnu stūris. Nu, pa kuru pusi jūs laidīsiet? Nu, tur iepriekšējās 3 mašīnas te kreisajā pusē nosprodušas. Tā kā es labāk pa labo laistu. Pa labo Nu labi, paskatīsimies pa kreiso vai pa labo. Kreisā. Viss no tā, viss tik Nu, gaidās. tomēr pa kreiso un cik tālu. Nu, redz. Tā sacīt uzkāp uz tā paša grābekļa, uz kuru kolēģi. Uz kur pusi viņš brauc. Sanāca! Reāli pelnīšu aplausu. Tagad triec viss no. Dari kā Mustangs Tāpēc saimnieks. novācīs tie pašiem skatītājiem. Trieciet solī! Un uzdomāju, ka tieši tā ir jādara. Ir pussveiki. Super. Un pat kameras tik rauvaļā tā, ka te cirkstels pa gaisu tāda plaukumā. Turbo. Tas labi, nu Foresters ir diezgan labs braucamais. Tas nav džips. Kosmonādru! Tas nav džips. Tas tik augstā. Norakās, bet jābūt labam laikam. Viņam vajadzēja būt tā kā allrounder. Tā džips. V9 ir džips. Kā? Q7 bija kvatra un šitas ir džips, tas viss kārtībā. Idioti. A kāpēc? Un mēģinās tūlīgās tikt līdz galam. Nav defender. Viņš tuvāk tam ir. Viņš skumji. Apkalpoja. Viņš tiek šobrīd kalnā un diemžēl viņam nākas Jā. kapitulē. Uz platīnas bija saruna. Viņš teica, Ar lediem tur visas lietas un baigs smuki īstenībā izskatās, jā. Redzēsim, vai brauksiet arī ar jaudu vai tikai ar smukumu. Desmit tiltlājumi. Un mēs tur redzēsim, tikmēr Mitsubishi Pajero gatavojās un aiziet trasē. Nu nejauku šito pusi.
es jau varu pateikt, nofēloju, jau tā, ka nofēloju. Jā, tad numurs 183. Starta laugumā. Viņš līdz bedrē netiks. Kārlis Ānzāns. Trešajā mēģinā. Labi. Aiziet Nu, daudz. kā te džipi ir reāli kuslāki par kvadru. Smagi. Notros ir brīvā un aiziet šitas te simpātiskais džibiņš trasē. Pasties, kādās krāsas foršas sniega atspīd. Galvenais, lai izdodas tikt augšā, tur pilna mašīna ar cilvēkiem. Līdz pusītei ir. Galvenais tagad nenorakties, un jā, galvenais tagad bija nenorakties. Jā, skrien. Bet ir labi, vismaz pusīti ir un Galvenais bija noteikti par skaistāku automobīli. Mēs noreicām. Paldies, tiešām Bet labi prieks, Smieklīgi. Riktīgs pārtībās. Runājot par nākamajiem gadiem, varbūt arī pārējie dalībnieki var padomāt, kā izdekorēt savus automobīļus. Mēs redzējām šodien, kas tas bija Opels ar to 200.